Re, viss ēters ir te! Nu, ko, bet dažādas politiskās aktualitātes, protams, arī mūsu darba kārtībā. Un Madara Līcīte jau to daļa arī ir aktuāla turpina. Pievienojas mums no Vējienās Vecrīgas. Labrīt, Madara! Labrīt! Labrīt, var apstiprināt, jā, vējš tomēr ir diezgan liels, tā saģērbieties, ja dodaties ārā, bet koalīcijas partijas vakar lēmuši par to, ka iespējami drīz ir jāatsakās no Krievijas dabas gāzes un sarunājumus pievienojas bijušais ekonomikas ministrs Saeimas opozīcijas deputāts Ralfs Nemiro. Labrīt. Labrīt, kā vērtējat šādu soli? Vērtēju diezgan pozitīvi, tā iemesla dēļ, ka mums faktiski par cik gāzes tirgus ir savstarpēji savienots starp Baltijas valstīm un tad Somiju. Tuvākajā laikā, tas ir maijā, pievienosies arī Polija. Šobrīd mēs varam arī realizēt šādu te valdības lēmumu, iepērkot gāzi, sašķidrināto caur Klaipēdas tātad šo te terminālu. Bet tas varētu būt pietiekami, vai vēl kādas alternatīvas jāmeklē? Jūs zināt, es domāju, ka mums varētu būt pietiekami tā iemesla dēļ, ka mums ir arī Inčukalns, kurā mēs varam noglabāt ļoti lielu apjomu ar gāzi. Un šajā gadījumā iepumpēšanas sezona, pamatojoties šim dramatiskajiem notikumiem Ukrainā, ir jau sākusies, to apliecina Connexius Baltic Grid. Un faktiski mēs varēsim jau sākt piepildīt, un tas jau faktiski notiek, Inčukalna gāzes krātuvē. Tā kā faktiski izpildīt šādu te valdības lēmumu var, vai tas nebūs nedaudz dārgāk? Jā, tas būs, bet par kādu cenu mēs šobrīd runājam, vai par to, ka mēs sponsorējam Krievijas federācijas budžetu, kurš pēc tam tiek izlietots Ukrainai, vai nu mēs savukārt šo te pārtraucam un sākam iepirkt sašķidrināto gāzi. Jūsuprāt, cik ilgā laikā mēs varam pārtraukt šo iegādes no Krievijas? Nu, faktiski, tehniski jau to mēs varam izdarīt pat tagad. Un ja mēs skatāmies uz mūsu kolēģiem lietuviešiem, tad viņi ir tādu lēmumu pieņēmuši, viņi faktiski ir atteikušies no Krievijas gāzes tieši šī te Klaipēdas sašķidrinātā gāzes termināla dēļ. Nākotnē vēl ir paredzēts būvēt pavisam tuvā nākotnē sašķidrināto terminālu Somijā, un par cik mēs esam, kā es teicu, starpsavienot. Arī no Somijas puses pie mums uz Inčukalnu kādā brīdī varētu plūst gāzi. Tā kā faktiski mēs izpildīt tādu tā kā gāzes, nu, tirgus liberalizācijas gadījumā tādu alternatīvas piegādes mums mēs varam. Vai mums būtu jāmeklē arī vēl kādas alternatīvas iegādāties papildus, piemēram, nākamajā apkuras sezonā šķeldu? Jūs zināt, nu, ja mēs runājam par apkuri, tad šķeldi ir mūsu vietējais resurss. Mēs vairāk kārtīgi Saeimā par to esam runājuši, ka faktiski gāze jau jebkurā gadījumā ir importēts energoresurss. Šķelda ir viens no aspektiem, par to ir runājuši arī krūpnieki, ka mēs varētu to izmantot vairāk. Protams, tas nozīmē to, ka modernizācija atsevišķās katlmājās būs vitāli svarīga. Nu, mēs zinām, ka Olēnē, piemēram, šobrīd ir pietiekoši strauji kāpušas cenas uz apkuri, un tas ir tam dēļ, ka, diemžēl, Olēna vēl nav pārgājusi uz, kā teikt, šķeldu, bet turās pie gāzes. Bet tas ir katras pašvaldības kopējs tāds lēmums vajadzīgs, un es domāju, ka šeit pat strateģiski valstī būtu tāds vadlīnijas jāizstrādā. Ja mēs runājam par atteikšanos no gāzes, tas tā neapšaubām ar laiku ir nepieciešama, jo arī Eiropas Savienība ar 2050. Gadu ir pieņēmusi lēmumu vispār gāzi neizmantot. Tas ir ļoti ambiciozi, bet uz to mērķi varētu virzīties daudz straujāk. Vai jums ir kādas prognozes, kā jūs varētu atstāt iespēju uz cilvēku maciņiem? Šis gāzes sadardzinājums? Jā, nu, gāzes sadardzinājums, diemžēl, ir ļoti neprognozējams, tamdēļ, ka tas ir saistīts ar biržas cenu. Nu, šobrīd, ja mēs skatāmies uz biržas cenu, kas pēc 24. Februāra noticis, tad vienā brīdī tā strauji kāpa, bet pēc tam atkal savukārt nu, nostabilizējās. Neapšaubāmi tirgotājs paliek tirgotājs un arī sašķidrinātās gāzes tirgotājs, redzot lielāku pieprasījumu, uz to reaģē ar cenas kāpinājumu. Vai tas varētu būt ilgstoši? Domāju, ka nē. Nu, un mums šobrīd nedaudz būtu jāatbalsta teiksim, alternatīvas piegādes, lai mēs atbalstītu savukārt arī Ukrainu un neatbalstītu Krievijas federācijas budžetu. Jūsuprāt, kāda varētu būt šī Krievijas sāktā kara Ukrainā ietekmes Latvijas ekonomiku? Jūs zināt, ja mēs skatāmies no 90. Gadiem, kad Latvijai bija ļoti cieša sadarbība ekonomiskajā ziņā ar NVS valstīm, tad tā ietekme būtu dramatiska. Šobrīd, ja mēs skatāmies, tad tie ir 5 līdz 7%.
Turklāt, faktiski tas ir vairāk saistīts ar energoresursiem, un Krievijas budžets vispār ir saistīts tieši ar energoresursiem un derīgajiem izrakteņiem. Tā kā faktiski mēs jau daudz derīgos izrakteņus varam šeit iegūt, nu, ja mēs runājam par enerģiju, piemēram, jūs arī pieminējāt šķeldu. Ja mēs savukārt vairāk runājam par graudiem un tādām lietām, kas arī būs ļoti būtiski pārtikai, tad tomēr mēs pārtiku ļoti lielā mērā varam saražot paši un vēl eksportēt. Par to arī zemkopības ministrs, piemēram, ir runājis. Tā kā es domāju, ka tāda liela ietekme dramatiska nav. Es domāju, lielākas ietekmes mēs redzēsim uz ostām, uz dzelzceļa darbību. Tas, protams, ir saistīts ar tranzītu, kā reiz, diemžēl, ar Krieviju un Baltkrieviju. Un tās ir abas divas valstis, kas piedalās tādā kopējā sadarbībā pret Ukrainu un sankciju ietvars uz viņām attieksies pilnā spektrā. Tā kā es redzu vairāk, ka mums nav tik liels iespējas uz ekonomiku, bet tas būs, protams, jūtams. Savukārt daudzi uzņēmēji jau pēc vairākām krīzēm, tajā skaitā 95. Gada krīzes un tai sekojošajām, piemēram, 2009. Gada krīzēm, kas bija ekonomiski, tomēr pārorientējās lielā mērā uz Rietumu Eiropu, jo tā ir daudz stabilāka.